Andrija Eglīša Ļaudonas vidusskolā norisinājās izcilā latviešu kordiriģenta Teodora Reitera 130 gadu jubilējai veltīts pasākums. Par kodu viņam un viņa devumu Latvijas koru dzīvei uz skatuves kāpa 200 korista gan no Madonas, gan Sesvainas novadiem. Gribētos, lai to būtu redzējuši, dzirdējuši daudz vairāk. Pirmkārt jau ļaudonieši, protams, arī citu pagastu iedzīvotāji, bet es domāju, tie, kas atnāca un dzirdēja, tie tiešām baudīja šo pasākumu, jo bija ļoti skaisti. Kā uzskata vēsturnieks Jānis Bērziņš, ir svarīgi zināt Latvijas vēsturi un to cilvēku vārdus un darbus, kas Latvijas vārdu nesuši pasaulē. Reiters ar savu koru iznes latviešu koru dziesmu pasaulē. Un pasaulē būtībā pirmoreiz iepazina, kādas vērtības ir latviešu koru dziesmā un arī kāda mums ir augsta koru kultūra. Koncerts ir kā atgādinājums latviešiem, kā arī no mazām tautām nāk lieli cilvēki. Īpaši svarīgi to atgādināt un mācīt ir jauniešiem. Ja pasaulē ir 7000 tautas un tautības un tikai 193 ir patstāvīga valsts, vai mēs nevaram būt ārkārtīgi lepni? Un mums tāpēc ir jākopša Latvija, tā kā Plūdons savā laikā dzējā teica, mēs spodrināsim tevi par zvaigzni spožāku, lai tautu dižā kronītu, mirdzētu. Atceroties Teodoru Reiteru, uz Ļaudonas vidusskolas muzeja zāli atceļojas arī Madonas notpētniecības un mākslas muzeja izstāde Gaisma Lingo Latvijā, latviešu vispārējiem dziesmu svētkiem 140. Tā ir izstāde, kas tika atklāta pagājušajā gada vasarā pirms dziesmu svētkiem. Viņa jau, saprotu, ir pabijusi vairākos novada pagastos un tagad ir atceļojusi pie mums. Un plus vēl tur ir papildināti ar novadpētniecības materiāliem no mūsu skolas novadpētniecības muzeja, kad tieši saistībā ar Teodoru Reiteru. Viens no lielākajiem Teodora Reitera sasniegumiem ir Reitera kora dibināšana 20. Gados.